papildus spēles džokers. Pirmais cipars 1, otrais 4, trešais 9, ceturtais 3, piektais 7 un sastais, kas ir arī papildus skaitlis, 7. Papildus spēlē džokers, laimējuši kupona numura cipari 1, 4, 9, 3, 7, 7. Kad papildu skaitlis noskaidrots, laiks uzzināt, kuri 5 no 35 Lakloto skaitļiem bija jāatzīmē, lai šovakar varētu pretendēt uz gandrīz 56 tūkstošus eiro vērto Lakloto uzkrājumu. Ja sakritīs arī papildu skaitlis, tad varēsiet laimēt šī vakara lielo laimastu, kas ir 155 tūkstoši 789 eiro. Veiksmi! Lakloto 5 no 35 izlūzis pirmais skaitlis 22, otrais izlūzētais 10, trešais skaitlis šovakar ir 34, ceturtais izlūzētais 6 un piektais skaitlis 31. Šīs dienas Lakloto 5 no 35 izlozē laimējuši skaitļi 6, 10, 22, 31, 34 un papildu skaitlis 7. Kā nākamā džokera 7 izloze. Veiksmes gadījumā variet laimēt lielāko laimastu 750 tūkstošus eiro, lai izdodas. Papildu spēles džokera 7, pirmais cipars 0, otrais 7, trešais 5, ceturtais 4, piektais 2, sastais 5 un septītais 7. Papildu spēlē džokera 7 laimējuši kupona numura cipari 075 42 57. Kā tad veicēs šovakar mūsu izložu dalībniekiem? Šodien papildu spēlē džokera 7 laimēti 75 tūkstoši eiro. Un no jūsu uzmanībai arī pārējie Lakloto izlozes rezultāti un Lakloto 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi. Tas šovakar arī viss, lai mierīgas un labām domām piepildītas atlikušās brīvdienas, lai jaunais gads piepilda sapņus un cerības, un lai veicas it visā, ko uzsākat vai turpinat šogad. Tiekamies ar jums trešdien šeit pat Latvijas Loto izlūžu studijā. Visu gaišu!